Labdien! Un esiet sveicināti Valsts ieņēmuma dienas seminārā par aktualitātēm reliģisko organizāciju un grāmatvedības uzskaitē un gada pārskata sagatavošanu. Mēs ļoti atvainojamies, saskārāmies ar tehniskām problēmām, esam tās novērsuši un varam pilnvērtīgi pieslēgties šim semināram. Tātad, šis seminārs ir paredzēts reliģiskās organizācijas vadītājiem, kā arī atbildīgajām personām par grāmatvedības kārtošanu. Tāpēc šodien mūsu lektore pastāstīs par izmaiņām reliģisko organizāciju grāmatvedības kārtošanā, kā arī prasībām gada pārskatu sagatavošanā. Pirms sākam prezentācijas, vēlos atgādināt, ka gan semināra ieraksts un prezentācija būs pieejami šeit pat, Valsts ieņēmuma dienas YouTube kanālā, kā arī mūsu mājaslapā sadaļā aktualitātes un vides semināru materiāli. Savukārt semināra laikā jūs varat mums uzdot jautājumus, kas attiecināmi uz šīs dienas tēmu. Tie jāraksta tepat YouTube čata lodziņā. Mēs tos lasīsim uzreiz pēc prezentācijas, bet tagad gan pievēršamies lektorei, tāpēc dodu vārdu šodienas lektorei, Valsts ieņēmuma dienas nodaļu pārvaldes speciālistei Dainai Kanalei. Labdien! Mani sauc Daina Kanale, un es strādāju nodokļu un nodevu grāmatvedības metodikas daļā. Šodienas mūsu semināra tēma ir aktualitātes reliģisko organizāciju grāmatvedības uzskaitē un gada pārskata sagatavošanā par 23. pārskata gadu. Šī semināra ietvaros tad mēs izrunāsim kopīgi, visi atkārtosim normatīvo aktu regulējumu, kas ir jāņem vērā kārtojot reliģisko organizāciju grāmatvedību. Tad arī no šiem normatīvajiem aktiem izrietošas grāmatvedības uzskaits vispārīgās prasības reliģiskām organizācijām un iestādēm, kā arī gada pārskatu sagatavošanu un iesniegšanu valsts ieņēmuma dienestā. Savukārt, ja jums semināra gaitā radīsies jautājumi, kā jau teica, jūs viņus varat rakstīt čata lodziņā. Mēģināsim šodien atbildēt uz tiem jautājumiem, ko mēs varēsim atbildēt. Ja paliks kaut kas neatbildēts, tad mēs rakstiskā veidā sagatavosim atbildes un ievietosim valsts ieņēmuma dienesta mājaslapā pie semināra materiāliem. Tātad, kā jau teicu, sāksim semināru ar normatīvu aktu regulējumu, kas ir jāņem vērā attiecībā uz grāmatvedības kārtošanu. Tāpat kā visi citi uzņēmumi, arī reliģiskās organizācijas ir grāmatvedības likuma subjekti, un arī to, ka reliģiskām organizācijām ir pienākums kārtot grāmatvedību, to nosaka arī reliģisko organizāciju likums. Un tad attiecīgi galvenais normatīvais akts, kur ir ietverts prasības attiecībā uz grāmatvedības kārtošanu, tas ir grāmatvedības likums, kas stājās spēkā 22. gada 1. janvārī. Tad pakārtoti šim grāmatvedības likumam 21. gada 21. decembrī ir izdot ministra kabineta noteikumu numuru 877. Tātad šie noteikumi papildus paskaidro grāmatvedības likuma atsevišķu normu piemērošanu. Savukārt, sagatavojot gada pārskatu, reliģiskās organizācijas gada pārskatu, kā arī kārtojot grāmatvedību, ir arī atsevišķas grāmatvedības kārtošanas normas ietvertas 22. gada 1. jūnija noteikumos numur 380. Un šie noteikumi ir spēkā ar 22. gada 1. jūliju, un faktiski pēc šiem noteikumiem arī reliģiskās organizācijas sagatavoja gada pārskatu arī par 22. pārskata gadu. Un ja reliģiskā organizācija ir izvēlējusies skaidro naudu uzskaitē izmantot kases grāmatu, tad šajā gadījumā būs saistoši 2021. gada 14. septembra noteikumu numur 625. Tad papildus grāmatvedības normatīvajiem aktiem esam ietvēruši arī prezentācijā citus normatīvos aktus, kas būtu saistoši vai kas jums būtu jāņem vērā savās reliģiskās organizācijas darbībā. Protams, ka reliģisko organizāciju pamat visu reģistrāciju, visas juridiskās lietas un reorganizāciju un tā tālāk, to nosaka reliģisko organizāciju likums. Bet reliģiskās organizācijas var būt arī sabiedriskā labuma organizācijas status iegūt valsts ieņēmuma dienestā.
Un tās reliģiskās organizācijas, kas ir ieguvušas sabiedriskā labuma organizācijas statusu, tad tam ir saistošs sabiedriskā labuma organizācijas likums. Un saistībā ar sabiedriskā labuma organizācijas likumu savukārt ir vēl 2 noteikumi, 2005. Gada 4. janvāra noteikumi numur 11. Šie noteikumi nosaka sabiedriskās labuma organizācijas administratīvos izdevumus, un 2010. Gada 5. māja noteikumi numur 407, kuri nosaka organizācijas iepriekšējā gada darbības pārskata un turpmākās darbības plāna veidlapas paraugu. Šāpēc mēs vienmēr semināros ietveram normatīvo aktu uzskaitījumu. Tas mērķis mums ir ar tādu mērķu, ar tādu nolūku, ja, ka šī semināra gaitā mēs nevarēsim visus detalizēt, visus normatīvos aktus izskatīt. Un tad, lai jums būtu tāds iespējas, bet iespēja pēc tam paskatīties, ja, šo te konkrēto normatīvo akta punktu vai pantu un vēlreiz pārliecināties, ja, par to, kas tad konkrētajā normatīvajā aktā ir pateikts un kas jums būtu ņemams vērā. Lūk, tad pāriesim jau pie grāmatvedības uzskaites vispārīgām prasībām, reliģisko organizāciju un to iestādēm, kuras tātad izriet no iepriekš minētajiem grāmatvedības uzskaites normatīvajiem aktiem. Kā jau es iepriekš minēju, tātad arī reliģiskā organizācija un tās iestādes ir grāmatvedības likuma subjekti. Lūk, un līdz ar to arī uz reliģisko organizāciju un tās iestādi, kārtojot grāmatvedību, tiek izvirzīti šādi uzdevumi. Tātad vispirms nodrošināt uzņēmumu vadību. Tas ir jūsu reliģiskās organizācijas vadība ar grāmatvedības informāciju, kas ir nepieciešama dažādu saimniecisku raksturu lēmumu pieņemšanai. Tāpat nodrošināt finanšu pārskatu lietotājs ar patiesu un pilnīgu informāciju par jūsu, šeit ir minēts uzņēmuma mantu, bet šeit būtu tad jūsu gadījumā par reliģiskās organizācijas mantu, saistībām, finansiālo stāvokli un saimnieciskās darbības rezultātiem un naudas plūsmu. Tāpēc viens no uzdevumiem arī ir veikt nodokļu aprēķināšanu. Tas būs tām reliģiskajām organizācijām, kuras tātad vai varbūt ir reģistrējušās pievienotās vērtības nodokļu maksātāju reģistrā, vai, teiksim, maksā pievienotās vērtības nodokli, vai arī kādas reliģiskās organizācijas, kas nodarbina algotu darba spēku vai veic kādas izmaksas fiziskām personām. Šajā gadījumā būs iedzīvotāju ienākumu nodokļu maksājumi jāveic, valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas jāveic. Tad, lūk, arī līdz ar to arī šis ir grāmatvedības uzdevums nodrošināt pareizu nodokļu aprēķināšanu. Un visbeidzot, tātad uzdevums nodrošināt ieņēmumu un izdevumu norobežošanu par pārskata periodiem. Runājot par to, kas reliģiskajā organizācijā ir atbildīgs par grāmatvedības kārtošanu un par minēto normu ievērošanu, par ko mēs turpmāk runāsim, tad tā ir reliģiskās organizācijas vadība, reliģiskās organizācijas izpildu institūcija. Tātad visi tālāk nākamie grāmatvedības likumā noteikti un 877. noteikumos noteiktās prasības un tostarp arī tās gada pārskata sagatavošanas prasības ir jānodrošina uzņēmuma vadībai. Tas ir šajā gadījumā reliģiskās organizācijas izpildu institūcijai vai vadībai. Tad runājot jau tālāk konkrētāk par grāmatvedību, kā vispār par grāmatvedību, ja, tad šajā gadījumā vēršam uzmanību, ka grāmatvedības likums nosaka grāmatvedībā 2 veida ierakstus. Un viens no šiem ierakstiem ir tas, ka grāmatvedībās ierakstus izdara divkāršā ierakstu sistēmā. Ar divkāršo ierakstu sistēmu tātad saprotam to, ka darījumu iegrāmatošanai tiek izmantoti grāmatvedības konti. Un attiecībā par grāmatvedības kontiem, par to izveidošanu ir atbildīgs uz jūsu gadījumā reliģiskās organizācijas vadītājs izpildu institūcija, un katra reliģiskā organizācija izstrādās savai reliģiskai organizācijai atbilstošu grāmatvedības kontu plānu ar tādu mērķi, lai šajos te kontos uzkrātā informācija pēc tam jūs varētu izmantot
un pamatojoties uz šo te kontos uzkrāto informāciju, sagatavot gada pārskata sastāvdaļas, par kurām mēs runāsim semināru gaitā. Nu, lūk, un otrs ieraksts ir vienkāršā ieraksta sistēma. Šeit ir tas princips tāds, ka ierakstus grāmatvedības reģistros izdara pēc naudas plūsmas principa, un tas ir tad, ja, kad ir veikts maksājums vai ir saņemta nauda, tad attiecīgi šo darījumu iegrāmatojam attiecīgajā grāmatvedības reģistrā. Un reliģiskajām organizācijām un to iestādēm ir tiesības kārtot grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā, ja šo te iestāžu apgrozījums 2 iepriekšējos pārskatu gadus pēc kārtas nav pārsniedzis 100 000 eiro pārskata gadā. Tātad šīm reliģiskajām organizācijām un iestādēm ir tiesības kārtot grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā. Nu, un šeit jau vairāk tieši par vienkāršo ierakstu, kādas prasības ir ietvertas, papildu prasības, kas ir ietvertas ministra kabineta noteikumos numur 380, tātad tā ir tie noteikumi par reliģisko organizāciju gada pārskatu sagatavošanu. Un šajos noteikumos papildus vēl ir skaidrots, ko tad mēs ņemam vērā vai neņemam vērā, nosakot apgrozījuma apmēru. Un noteikumi paredz, ka nosakot šo te apgrozījuma apmēru 100 000 eiro, apgrozījumā neietver vienu tādu saimniecisku darījumu, kuru rezultātā tiek pārsniegts šis 100 000 eiro slieksnis. Nu, kā piemērs šeit man ir minēts, un tas arī noteikumos ir minēts, ka šajā apgrozījumā tātad neietvertu, teiksim, ja reliģiskā organizācija atsavina nekustamo īpašumu vai saņem mantojumu, vai arī ir saņemts mērķa finansējums no valsts, pašvaldības vai no Eiropas Savienības fondiem, tātad nekustamā īpašuma, kuram ir kultūras pieminekļa status rekonstrukcijai vai renovācijai konkrētā projekta ietveros. Tātad, ja reliģiskajai organizācijai ir šādi darījumi vienreizēji, un šo darījumu rezultātā ir pārsniegts šis apgrozījuma slieksnis, tad šai gadījumā jums ir tiesības turpināt kārtot grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā. Tātad šo darījumu mēs neņemam, šo vērtību neņemam vērā pie apgrozījuma noteikšanas. Tad noteikumos 380. ir noteikti arī prasība, kā tad šī grāmatvedība vienkāršā ieraksta sistēmā jākārto. Un nosaka to, ka skaidrs naudas un bezskaidrs naudas iemaksas un izmaksas reģistrē. Viens variants ir, ka šo reģistrē vienā kopējā reģistrā, tātad tas būs naudas plūsmas uzskaits žurnāls, vai var reģistrēt 2 atsevišķos žurnālos, tātad kases grāmatā un kredīta iestāžu kontu grāmatā. Noteikumi arī paredz tādu atkāpi, ka kredīta iestāžu kontu grāmatas vietā bezskaidrs naudas darījumus var reģistrēt arī pamatojoties uz bankas kontu pārskata datiem. Tātad papildus varat izdarīt arī ierakstus jums nepieciešamos uz bankas kontu pārskata, un attiecīgi tātad varam izmantot bankas kontu pārskatu kā kredītiestāžu kontu grāmatas vietā. Noteikumos numur 380 ir arī dots skaidrās naudas un naudas plūsmas uzskaits žurnāls paraugs, un varat izmantot šo te žurnālu paraugu, kārtojot skaidrās un bezskaidras naudas iemaksu un uzskaitus reģistru. Vēl papildus uz vienkāršo ierakstu, ko nosaka ministra kabineta noteikumu numur 380, kā tām reliģiskajām organizācijām, kurām tad ir tiesības kārtot šo grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā, ilgtermiņa iegādes izdevumus norakstam izdevumos uzreiz pārskata gadā. Šī norma ir spēkā ar 2023. pārskatu gadu, kad jūs gatavosiet gada pārskatu, un tātad šo ilgtermiņa ieguldījumu iegādes izdevumus noraksta izdevumos, un attiecīgi tas nozīmē, ka ilgtermiņa ieguldījumiem netiek rēķināts nolietojums. Noteikumi arī nosaka jaunu pamatlīdzekļu atzīšanas kritēriju, tas ir, ka kalpošanas laiks
tā ir kustama vai nekustama lieta, kurai kalpošanas laiks ir vairāk kā 1 gads un iegādes vērtība pārsniedz 1000 eiro. Bet, kā jau minēju, tātad, ja jums ir kārtota grāmatvedība vienkāršā ieraksta sistēmā, tad šos izdevumus par ilgtermiņa iegādi norakstam uzreiz pārskata gadā un, kā jau minēju, nerēķinam nolietojumu. Noteikumi nosaka arī tādu, tas tā kā izvēles norma, vai neteiksim, ka izvēles norma, bet arī var iekārtot, ja, atsevišķus papildus grāmatvedības reģistrus, tātad, lai tu nodrošinātu šīs grāmatvedības uzskaiti pilnīgāku un patiesāku, ja, un šie reģistri, tad jūs paši varat izvēlēties, vai tie būs, teiksim, kādi žurnāls, vai tā ir kaut kāda, bet kartīte. Un tad šajā te reģistrā, kā minēts, kā piemērs, tas varētu būt dažāds materiāli vai preču vai citu krājumu uzskaitas reģistrs, debitoru uzskaitas reģistrs, kreditoru uzskaitas reģistrs, bet kā jau minēju, tātad tie ir tādi papildus reģistri, kurus jūs varat iekārtot, lai nodrošinātu tādu patiesāku, pilnīgāku informāciju par jūsu reliģiskās organizācijas grāmatvedību. Un tā skaitā arī par jūsu reliģiskās organizācijas mantu, saistībām un arī tiesībām un saistībām. Vēl attiecībā par ilgtermiņa ieguldījumu, iegādes izdevumiem un par pamatlīdzekļiem runājot, ja jums ir palikuši pamatlīdzekļu uzskaitē no iepriekšējiem gadiem, tad šo pamatlīdzekļu vērtības var norakstīt uz izdevumiem, iekļaujot ieņēmuma izdevuma pārskatā kā citus izdevumus. Bet tas attiecās, kā jau minēju, šī jaunā norma par to, ka norakstam izdevumos, tas attiecās tikai sākot ar 23. pārskata gadu. Tās bija papildus tādi nosacījumi, kas nebija ietverti grāmatvedības likumā, bet tie bija nosacījumi, kas bija ietverti ministra kabineta noteikumos numur 380. Tad nākamais pamatprasība grāmatvedībā ir tāda, ka grāmatvedībā visus ierakstus izdara pamatojoties uz attaisnojumu dokumentiem. Un attaisnojumu dokuments, tātad tas ir dokuments, kurā ir ietverta informācija par saimniecisko darījumu un, protams, arī satur obligātos rekvizītus, ko nosaka grāmatvedības likums. Runājot par grāmatvedības attaisnojumu dokumentiem, grāmatvedības likums paredz 2 veida attaisnojumu dokumentus. Tātad tie ir varbūt ārējas izcelsmes attaisnojumu dokumenti un iekšējas izcelsmes attaisnojumu dokumenti. Runājot par ārējās izcelsmes attaisnojumu dokumentiem, tie būs tie dokumenti, ko jūs saņemat no citiem, teiksim, uzņēmumiem vai no citām reliģiskām organizācijām, vai par precēm, vai par pakalpojumiem. Un ārējais izcelsmes dokuments būs arī jūsu sagatavotais dokuments, ko jūs savukārt izsniegsiet citam darījuma partnerim. Pārējie visi dokumenti, tie ir iekšējās izcelsmes dokumenti, un atceramies, ka pēc saskaņā grāmatvedības likumu prioritārs raksturs un svarīgākais tomēr ir ārējās izcelsmes dokuments, un tajos gadījumos, ja šī ārējā dokumenta nav, tad tas ir reliģiskā organizācija pati izstrādā savus iekšējos attaisnojumu dokumentus. Bet, protams, neatkarīgi no tā, vai tas būs ārējais izcelsmes vai iekšējais izcelsmes attaisnojumu dokuments, jebkurā gadījumā dokumentā ir jāietver obligātie rekvizīti, ko nosaka grāmatvedības likums. Lūk, un šeit ir tālāk jau parunāsim par attaisnojumu dokumentu rekvizītiem. Tātad viens no rekvizītiem ir dokumenta veida nosaukums, un šeit uzreiz jums varu minēt, ka tas ir, tas nav to, kāds dokuments tiks izmantots reliģiskajā organizācijā, to, protams, arī nosaka jūsu reliģiskās organizācijas vadība. Vai tie ir, teiksim, dokumentu veida nosaukums varētu būt rēķins, piemēram, vai, teiksim, pieņemšanas nodošanas akts. Tātad to, kādu veidu dokumentu nosaukumu, to izvēlās pats reliģiskās organizācijas izpildu institūcija vai vadība. Tad ir dokumenta datums, viens no rekvizītiem, dokumenta numurs un
ziņas par dokumentu autoru. Nu šeit par ziņām par dokumentu autoru, tad par dokumentu autoru gadu viens ir, ko mēs saprotam ar dokumentu autoru. Tas ir tas, kas šo dokumentu ir tātad izdevis šo dokumentu, ja? Un jūsu gadījumā, ja jūs izdodat šo dokumentu, tad jūs norādīsiet savu reliģiskās organizācijas nosaukumu, reģistrācijas numuru vai nodokļu maksātāja reģistrācijas numuru. Šī otrā daļiņa, tas attiecās uz fiziskām personām. Ja fiziskā persona izstrādātu šādu dokumentu, attaisnojumu dokumentu, tad viņa norādītu savu vārdu, uzvārdu un nodokļu maksātāja reģistrācijas kodu. Bet jūsu gadījumā tātad jūs norādat savu reliģiskās organizācijas nosaukumu un reliģiskās organizācijas reģistrācijas numuru vai nodokļu maksātāju kodu. Nākamais rekvizīts mums ir ziņas par dalībnieku. Tas būs tas, kuram šis dokuments ir adresēts. Tātad jūs rakstat rēķinu, tātad adresēsiet šo te dokumentu kaut kādai citai, teiksim, juridiskai personai, tad norādīsiet šīs juridiskās personas nosaukumu vai reģistrācijas numuru vai nodokļu maksātāja reģistrācijas numuru. Citādāk ir ar fiziskām personām. Ja jūs šo attaisnojumu dokumentu adresēsiet fiziskai personai, kura neveic saimniecisko darbību, tad norādam tikai vārdu un uzvārdu. Un personas kodu norādīsiet tikai tad, ja šī persona to pieprasa, vai arī šīs prasība par personas kodu norādīšanu izriet no citiem normatīvajiem aktiem. Bet citos gadījumos, ja dokuments ir adresēts fiziskai personai, kas neveic saimniecisko darbību, tad tajā darījuma dalībnieku ziņās vai tur mēs norādīsim tikai šī cilvēka vārdu un uzvārdu. Vēl par attaisnojumu dokumentiem runājot, kā ir jāietver darījuma apraksts, tātad, un novērtējuma naudas izteiksmē. Darījuma apraksts, protams, tas būs vai preču piegāde, vai pārdošana, vai, teiksim, izrakstīts rēķins par kādu pakalpojumu, tad tas arī ir darījuma aprakstā jānorāda, kas tad par ko šis attaisnojuma dokuments ir noformēts. Vai par, kā es teicu, par preču piegādēm vai par pakalpojumu sniegšanu. Un, ja ir gadījums, ka jūs šo rēķinu noformējat ārvalsts valūtā, tad, protams, šī summa ir jāpārrēķina eiro. Un tāpēc, kā grāmatvedības likums nosaka, ka mēs darījumus grāmatvedībā iegrāmatojām eiro valūtā. Un tad atsevišķiem attaisnojumu dokumentiem varētu arī būt citi obligātie rekvizīti, bet es domāju, tas vairāk ir uz tādiem, kas nodarbojās ar akcijas preču tirzniecību vai, teiksim, arī ja jūs esat PVN maksātāji un vienlaicīgi gribat šo attaisnojumu dokumentu arī kā pievienotās vērtības nodokļa rēķinu izmantot, šajā gadījumā papildus rekvizīts būs tas, kas jums ir, ko prasa pievienotās vērtības nodokļa līkums. Tie mums bija galvenie attaisnojumu dokumentu rekvizīti, un tālāk jau par attaisnojumu dokumentu iegrāmatošanu. Kā likums nosaka, ka attaisnojumu dokumentu iegrāmato pēc iespējas ir drīzāk, bet ne vēlāk kā 20 dienu mēnešu laikā pēc tā mēneša beigām, kurā šis dokuments ir saņemts vai izsniegts. Šī prasība attiecās uz tiem, kas grāmatvedību kārtot divkāršā ierakstā. Savukārt, ja grāmatvedība tiek kārtot vienkāršā ieraksta sistēmā, tad attaisnojumu dokumentu iegrāmatošana būs līdz nevēlākā līdz 15 dienu laikā pēc ceturkšņa beigām, kurā šis attaisnojuma dokuments ir saņemts vai izsniegts. Bet šeit es atkal gribu vērst jums uzmanību uz to, ka jebkurā gadījumā, vai jums ir vienkāršā ieraksta sistēma vai divkāršā ieraksta sistēma, visiem attaisnojuma dokumentiem, kas attiecās uz konkrēto pārskata gadu, ir jābūt iegrāmatotiem līdz gada pārskata parakstīšanai. Tātad šies ir konkrētā pārskata gada laikā šie termiņi, bet atceramies, ka visiem dokumentiem, kas ir uz pārskata gadu attiecās, ir jābūt sagrāmatotiem līdz tam datumam, kad paraksta gada pārskatu. Pie attaisnojuma dokumentiem vēl pieskarsimies dokumentu glabāšanai. Tātad
kā jau minēju, ka tad var būt šie dokumenti uzņēmuma vadīt, šajā gadījumā reliģiskās organizācijas vadītājs var izvēlēties vai dokumentu nosaukumu var izvēlēties, un var izvēlēties arī dokumentu sagatavošanas veidu. Tātad vai šis dokumenti tiek sagatavoti tikai papīra dokumenti, vai ir arī elektroniskās formas dokumenti, bet atceramies, ka neatkarīgi no sagatavošanas veida visiem dokumentiem ir vienāds glabāšanas laiks. Un, ja dokuments ir sagatavots papīra formā, tad tas ir glabājams Latvijas teritorijā, bet, ja ir elektroniskā formā glabājama dokumentus, tad var glabāt arī citām Eiropas Savienības dalībvalsts teritorijā. Un jebkādus grāmatvedības dokumentus ir atļauts izmantot tikai ar uzņēmuma vadītāju atļauju. Šeit nedaudz vairāk par to dokumentu glabāšanas termiņiem. Tātad grāmatvedības likums nosaka dažādus šos dokumentu glabāšanas termiņus. Tātad, ja runājam par gada pārskatiem, gada pārskati ir jāglabā līdz uzņēmumu, tas ir arī jūsu gadījumā arī reliģiskās organizācijas likvidācijai vai reorganizācijai. Savukārt reģistri, grāmatvedības reģistri, inventarizācijas akti, grāmatvedības organizācijas dokumenti, šie dokumenti ir jāglabā 10 gadus. Un savukārt viss tāds ilgākais glabāšanas termiņš ir noteikts tiem attaisnojumu dokumentiem, kas ir sagatavoti saistībā ar personālu. Tie varētu būt rīkojumi par pieņemšanu darbā, par atbrīvošanu no darba, algu saraksti un dažādi citādi aprēķini saistībā ar darbiniekiem. Tad šeit atceramies, ka tie dokumenti, kas ir sagatavoti līdz 99. gada 1. janvārim, tie ir jāglabā 75 gadus. Savukārt, tie, kas jau pēc 99. gada 1. janvāra, tiem glabāšanas laiks ir noteikts 10 gadi. Lūk, un šeit grāmatvedības likumā ir vēl ietverta papildus jauna prasība, ka attaisnojuma dokumenti par atvaļinājumiem ir jāglabā 10 gadus no dienas, kad ir izbeigtas darba tiesiskās attiecības. Pārējie dokumenti, ko es neminēju iepriekš, tiem būs glabāšanas laiks vismaz 5 gadi. Tātad nav tā, ka visi dokumenti glabājumi tikai 5 gadus. Tātad sadala, kā jau iepriekš izrunājām, ka tomēr ir dažādi šie glabāšanas laiki, un tas arī mums tā kā būtu, mums uzņēmumiem un arī reliģiskām organizācijām būtu jāņem vērā. Grāmatvedības līkums pieļauj variantu vai iespēju, ka attaisnojuma grāmatvedības dokumentus var pārvērst elektroniskā formātā un glabāt viņus elektroniskajā formātā un šos papīra dokumentus iznīcināt. Bet šeit atkal ir prasības par to, kas tad ir jāņem vērā, ja ir pieņemta šāda lēmums par papīra dokumentu iznīcināšanu, tad šeit ir noteikumi, kas ir jāņem vērā attiecībā uz elektroniskā formāta dokumentu glabāšanu. Tātad viens no nosacījumiem ir tas, ka jebkurā gadījumā arī, ja viņš ir pārvērsts elektroniskajā formātā, ir jānodrošina tas, ka saturu saglabā visā dokumenta glabāšanas termiņā. Šeit ir atkal tie 5 gadi, bet ja mēs atceramies, ko mēs iepriekš runājām, tad atsevišķiem dokumentiem tie var būt 10 gadi, dažiem būtu, kā es iepriekš minēju, pat 75 gadi. Tad šajā gadījumā pārvērstam dokumentam tā informācija ir jāsaglabā visu tajā glabāšanas periodā. Nākamais, kas ir jāievēro, ka ir jānodrošina iespēja lasīt šo elektroniskā formāta dokumentu datoru vai citas elektroniskās ierīces ekrānā cilvēku lasāmā formātā. Tas nozīmē, ka pēc nepieciešamības jūs varat šo elektronisko dokumentu atspoguļot datorā, un pēc nepieciešamības viņu tad arī varam ar viņu iepazīties. Un vienlaiks arī, ja ir nepieciešamība, tad arī jānodrošina, ka šo dokumentu var izdrukāt. Tad nākamais nosacījums attiecībā uz šiem elektroniskā formāta dokumentiem ir tas, ka
ir jānodrošina aizsardzība pret izmaiņām vai iznīcināšanu. Nu, attiecīgi uz šo jautājumu, uz šo te prasību ir bijuši jautājumi, ko tas nozīmē. Nu, faktiski, ja pārvēršot dokumentu elektroniskajā formātā, viņš jau kaut kur tiek ieglabāts. Nu, kā piemērs, mums varētu varbūt teikt, diskā, ja? Un tas nozīmē to, ka, ja viņš tur ir ieglabāts tajā diskā, ja, tad tas arī jānodrošina, lai no viņš netiktu šis dokuments izdzēsts no turienes vai kaut kas mainīts vai kaut kādā citādā veidā iznīcināts. Tātad, un šo pārvēršanu kārtību, kādā tad šo papīra dokumenti tiks iznīcināti un pārvest elektroniskajā formātā, to nosaka uzņēmuma vadītājs, bet šeit jūsu gadījumā tā būs reliģiskās organizācijas vadība, kas noteiks šo kārtību par šo dokumentu pārvēršanu elektroniskā formātā. Tad viens no jautājumiem ir, bieži vien arī uzdod jautājumu, kurš ir tiesīgi kārtot grāmatvedību. Tad grāmatvedības likumā ir noteikts, ka grāmatvedības kārtošanu veids grāmatvedis vai ārpakalpojumu grāmatvedis. Nu, grāmatvedis tad šai gadījumā attiecībā uz grāmatvedi ir noteikta prasība, ka grāmatvedim ir jābūt attiecīgai izglītībai vai arī certifikātam, kas apliecina šīs personas kompetenci grāmatvedības jautājumos un ka viņš ir kompetents kārtot grāmatvedību. Ja jūs uzticat grāmatvedības kārtošanu ārpakalpojumu grāmatvedim vai ārpakalpojumu grāmatvedības uzņēmumam, tad šajā gadījumā arī ir slēdzams līgums. Jā, un attiecīgi uz ārpakalpojumu grāmatvedi ir papildus prasība, ka ir obligāti jābūt vai pirmā līmeņa augstākai izglītībai grāmatvedības jomā vai maģistra vai bakalaura izglītībai, un papildus vēl minētajam ir jābūt arī 3 gadu grāmatvedības pieredzei, praksei, kā viņš tieši kā saistībā ar grāmatvedību un ar finansēm. Par tiem līgumiem nedaudz es aizmirstu jums pateikt, ka ar grāmatvedi un ir jāslēdz pamatā tas būs darba līgums, bet ar ārpakalpojumu grāmatvežiem un grāmatvedības uzņēmumiem tie jau būs uzņēmuma tipa līgumi, bet jebkurā gadījumā noslēdzot šo līgumu ir jānosaka šo personu tiesības, pienākumi attiecībā uz jūsu grāmatvedības kārtošanu. Un šeit tāda piebildīta ir, ka tās reliģiskās organizācijas, kuras kārto grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā, tad šīm reliģiskajām organizācijām grāmatvedību var kārtot pats reliģiskās organizācijas vai iestādes vadītājs. Tad vēl viens tāds normatīvo aktu prasība būtu, kas būtu jāņem vērā, ir par grāmatvedības organizācijas dokumentu izstrādāšanu. Šo es uzreiz vēršu uzmanību, ka šis attiecās uz tām organizācijām, kuras kārto grāmatvedību divkāršā ierakstā, un ar grāmatvedības organizācijas dokumentus izstrādā, apstiprina un arī aktualizē, jā, tad tā būs jūsu reliģiskās organizācijas vadība, izpildu institūcija. Principā, bet grāmatvedības organizācijas dokumenti pēc būtības ir tāda kā rokas grāmata, ja, kas nosaka, kā jūsu organizācijā tiek kārtot grāmatvedība. Un šeit ir tādi schematiskais zīmējumā atsevišķas sadaļas, ko kā piemērs tikai. Bet tātad, kas būtu iekļaujams šajos grāmatvedības organizācijas dokumentos? Viens no tādiem varētu būt, kad jūs nosaka uzņēmuma vadītājs, tas ir reliģiskās organizācijas vadība, nosaka, kādi grāmatvedības reģistri vispār reliģiskajā organizācijā tiks kārtoti, kādā formā viņi tiek kārtoti, tas ir vai papīra dokumenti, vai papīra reģistri vai elektroniskā veidā, jo grāmatvedības kārtošanā var izmantot arī datorprogrammas, tad atkal nākamā sadaļa varētu būt kārtība par to, kā sagatavo attaisnojumu dokumentu, nosakot arī tātad, vai reliģiskā organizācija sagatavot tikai elektroniskos dokumentus, vai tomēr ir arī papīra dokumenti, un arī vienlaikus arī tātad
šī attaisnojuma dokumenta nosaukumu veidu, kādus tad jūs šos dokumentus izmantosiet savā reliģiskajā organizācijā. Vēl viens tāds sadaļa, kas varētu būt, grāmatvedības organizācijas dokumentos, būs arī tātad vieta un kārtība, kādā formātā tiks glabāti dokumenti. Nu, tātad, kā mēs iepriekš runājam, vai tie būs papīrā, glabāsim visu, arhivēsim, vai attiecīgi pārvērtīs elektroniskajā formātā un glabās elektroniskajos formātā šos dokumentus. Nu, ja ir lemts par to, ka šie dokumenti tiks pārvērsti elektroniskajā formātā, tad, protams, jānosaka kārtība, kā tad šos dokumentus pārvērš, kādā tiks iznīcināti papīra dokumenti un citus nosacījumus. Nu, precīzāk var attiecīgi par šo tēmu, par grāmatvedības organizācijas dokumentiem, varam atrast 877. noteikumos, kur ir noteikti tātad uzņēmuma vadības, tātad ir arī reliģiskās organizācijas vadības pienākumi un tiesības un tieši attiecībā uz grāmatvedības kārtošanu. Un, kā jau iepriekš minēju, tātad tas, ko es teicu par šo schēmu, grāmatvedības organizācijas dokumentiem, tas attiecās uz tiem, kuriem ir divkāršā ieraksta grāmatvedība, bet šos te grāmatvedības organizācijas dokumentus var neizstrādāt un arī neapstiprināt, un tad vispār no šo dokumentu izdošanas ir atbrīvotas tās reliģiskās organizācijas iestādes, kuras grāmatvedību kārto vienkāršā ieraksta sistēmā. Tā, tas bija tāds ieskats, tas aktuālākās lietas, kas izriet no prasības, kas izriet no grāmatvedības normatīvajiem aktiem, kas būtu ņemamas vērā, kārtojot reliģisko organizāciju grāmatvedību un, lai secīgi tālāk jau pamatojoties uz grāmatvedības uzskaites datiem, varētu sagatavot gada pārskatu un iesniegt valsts ieņēmuma dienestā. Nu, lūk, tad tagad jau tālāk mēs parunāsim par gada pārskatu sagatavošanu, iesniegšanu valsts ieņēmuma dienestā, par tām prasībām, kas izriet no 22. gada 21. jūnija noteikumiem numur 380. Atkarība, tātad attiecīgi saskaņā ar šiem noteikumiem, šie noteikumi nosaka vispār gada pārskata apjomu, kas tad jums ir jāsagatavo, kas jāiesniedz valsts ieņēmuma dienestā, un tātad tas gada pārskata apjoms un tas sastāvs, tas būs atkarīgs no tā, kādā ierakstā tiek kārtot grāmatvedība. Tās reliģiskās organizācijas, kas kārto grāmatvedību divkāršā ieraksta sistēmā, tās iesniedz valsts ieņēmuma dienestā, sagatavo un iesniedz valsts ieņēmuma dienestā bilanci, ieņēmuma izdevuma pārskatu, ziedojumu dāvinājumu pārskatu, paskaidrojumu un vadības ziņojumu. Šo pielikumu, ne pielikumu, bet šo te grāmatvedības sastāvdaļu formas, schematiskās, kā viņš tā kā tiek veidots, kā viņš ir saveidoti, šie tiek pārskati, ir noteikti ministru kabineta noteikumu 380 pielikumos. Nu, kā redzam, bilancei tas ir 2. pielikums, ieņēmuma izdevuma pārskatam 3., ziedojuma dāvinājuma pārskatai 4. pielikums, paskaidrojumu rakstam nav pielikums, tas ir brīvā formā sagatavojams, un vadības ziņojums ir noteikums 7. pielikums. Savukārt, ja grāmatvedība tiek kārtot vienkāršā ieraksta sistēmā, tad tas apjoms, ko jūs sagatavojat un iesniedzat valsts ieņēmuma dienestā, ir mazāks, un šai gadījumā ir pienākums tātad sagatavot ieņēmuma izdevuma pārskatu, ziedojuma dāvinājumu pārskatu un vadības ziņojumu. Un tās ir šie te pārskati tiek sagatavot pēc tām pašām schēmām, kādas ir noteiktas tiem, kuri divkāršā ieraksta grāmatvedību kārto, tātad tās ir ministru kabineta noteikumos noteiktās schēmas, pēc kurām tad tiek sagatavoti šie te attiecīgie gada pārskati sastāvdaļas. Nu, lūk, tad nedaudz vairāk par bilanci. Tad atceramies, ka bilanci sagatavo tās reliģiskās organizācijas, kurām ir grāmatvedība divkāršā ieraksta sistēmā. Nevis pamatā, bet bilance ir sagatavojama eiro valūtā,
Un tātad noapaļojot faktiski visi gada pārskata sastāvdaļās summas ir noapaļojamas veselos skaitļos. Tātad summas norādām eiro un noapaļojam veselos skaitļos. Runājot par bilanci, tātad bilance, kā vienmēr, kā mēs zinām, sastāv no divām pusēm. Ir bilances aktīvs, tātad bilances aktīvā atspoguļosies reliģiskās organizācijas manta un savukārt bilances pasīvs, tas ir reliģiskās organizācijas līdzekļu avoti. Ja mēs skatāmies par jūsu mantu, par aktīvu, tad šis aktīvi mums ir ilgtermiņa ieguldījumi un apgrozāmie līdzekļi. Šeit es uzsvaru tad par atsevišķiem posteņiem, kas tā kā to aktuālāko par atsevišķiem bilances posteņiem. Tātad par pamatlīdzekļiem. Kā jau iepriekš mēs pieminējām, ka noteikumi nosaka to pamatlīdzekļu kritēriju. Pamatlīdzeklis tātad ir kustama vai nekustama lieta, kurai vērtība ir pārsniegusi 1000 eiro, un tātad kalpošanas laiks ir ilgāks par 1 gadu. Atšķirībā no tām reliģiskām organizācijām, kas grāmatvedību kārto vienkāršā ieraksta sistēmā, organizācijas, kuras grāmatvedību kārto divkāršā ieraksta sistēmā, pamatlīdzekļu iegādes izdevumus nenoraksta uzreiz izdevumos. Tātad jūs uzskaitat viņus pamatlīdzekļu sastāvā un iegādes vērtība tiek amortizēta. Katru gadu tiek rēķināts pamatlīdzekļa nolietojums. Pamatlīdzekļa nolietojums pamatā tiek noteikts uz kalpošanas laiku, nosakot kalpošanas laiku gados, un attiecīgi nolietojumu iekļausiet ieņēmuma izdevuma pārskatā, bet pamatlīdzekļi bilancē parādās atlikušajā vērtībā. Vienīgais pamatlīdzeklis ir zemes gabals, nekustamais īpašums zeme, kurai nolietojumu nerēķina, līdz ar to arī tas bilancē būs iegādes vērtībā. Šeit ir, sākot ar 23. pārskata gadu, sagatavot gada pārskatu, ir iekļauts jauns postenis, tātad pamatlīdzekļu izveidošana un nepabeigto celtniecības objektu izmaksas. Šajā postenī uzkrāja tās summas, kas ir tātad līdz pamatlīdzekļu izveidošanai vai nekustamā īpašuma uzcelšanai, tātad nodošanai eksploatācijā. Tad šīs te izmaksas, kamēr mēs šo pamatlīdzekli izveidojam, uzkrāja šajā postenī. Par 22. pārskatu gadu šāda posteņa bilancē nav, un tātad šis tikai ar 23. pārskata gadu. Tad vēl viens postenis, kas ir iekļauts ilgtermiņa ieguldījumu sastāvā, tas ir kapitāla ieguldījumu kultūras pieminekļos. Bet šeit es jums uzreiz varu vērst uzmanību uz to, ka vai šādu te posteni jūs vispār iekļausiet bilancē vai ne, to noteiks jūsu reliģiskās organizācijas izpildu institūcija. Ja uzskata, ka ir šāds postenis nepieciešams, tad šo posteni iekļaujam šīs izmaksas, norādam ilgtermiņa ieguldījumu sastāvā, un tāpat arī šiem ieguldījumiem viņiem var noteikt norakstīšanas periodu, un attiecīgi šīs izmaksas norakstīsies ieņēmuma izdevuma pārskatā. Bet, kā jau minēju, šis ir jūsu vadības kompetencē, vai jūs viņu šādu posteni iekļaujat bilancē, kapitalizējat šīs izmaksas, vai arī viņas noraksta uzreiz tā kā izdevumi, ja to nav akceptējuši šāda kārtība, par kapitalizēšanu, ja to nav akceptējusi jūsu vadība. Tad aktīvu pusē ir arī ilgtermiņa finanšu ieguldījumu sastāvā ir vēl viens jauns postenis, tas ir nākamo periodu izmaksas, un tāds pats postenis mums arī ir apgrozāmo līdzekļu sastāvā nākamo periodu izmaksas, kuras parādīsies gada pārskatā sākot ar 23. pārskata gadu. Nākamo periodu izmaksu būtība ir tāda, ka tās tiek izdarītas pārskata gadā, piemēram, 23. gadā jūs būsiet par kaut ko samaksājuši,
bet šīs izmaksas attieksies, teiksim, vai nu uz 24. gadu, varbūt vēl uz 25. gadu, tad arī attiecīgi šīs izmaksas tiek parādītas šajos te posteņos nākamo periodu izmaksas. Runājot par pasīvu, tad pasīvā, attiecīgi par fondiem, par rezerves fondu runājot, šeit rezerves fonds ir paredzēts tā kā sadalīts divās nosacīti daļās. Tātad ir rezerves fonds, uzkrātais rezerves fonds, kas ir uzkrāts par iepriekšējo pārskata periodu, un pārskata gada rezerves fonds tiek atsevišķi norādīts. Un arī pasīvā ir divi jauni posteņi. Ilgtermiņa kreditoru sastāvā ir nākamo periodu ieņēmumi, un tāds pats postenis ir arī īstermiņa kreditoru sastāvā. Ar nākamo periodu ieņēmumiem šeit ir domāts, nevis domāts, bet šajā postenī norādīsiet tās summas, kas ir saņemtas no valsts pašvaldības vai Eiropas Savienības fondiem tieši ilgtermiņa ieguldījumu izveidošanai. Tātad, ja šāds finansējums ir saņemts, tad to norādam vai nu ilgtermiņa kreditoru sastāvā vai īstermiņa kreditoru sastāvā, un iekļaujās viņš ieņēmumos, šie nākamo periodu ieņēmumi iekļausies ieņēmumos proporcionāli, tas ir šī ilgtermiņa ieguldījuma nolietojumam, pārskat gadā aprēķinātam nolietojumam. Lūk, tas ir par tās jaunās rindas, kas ir, ar ko ir papildināta bilance, un attiecībā par bilanci vērš uzmanību arī uz to, ka bilancē aktīvu summām un pasīvu summām ir jāsakrīt, un bilancē ir jānorāda arī salīdzināmā informācija par iepriekšējo pārskata gadu. Tātad tās reliģiskās organizācijas, kas ir darbojušās, tad arī attiecīgi norādam informāciju, salīdzināmo informāciju par iepriekšējo pārskata gadu. Nākamā gada pārskata sastāvdaļa ir ieņēmuma izdevuma pārskats, un šis gan, ja bilance bija saistoša tikai tiem, kuriem ir divkāršais ieraksts, tad ieņēmuma izdevuma pārskats, tas būs saistošs visām reliģiskajām organizācijām, neatkarīgi no grāmatvedības kārtošanas veida. Šeit man ir slaidā ir ieņēmuma izdevuma pārskata struktūras, tāds paraugs, tātad, un šie ieņēmumi tad mums no kā veidojās reliģiskām organizācijām, tie ir saņemtie ziedojumi un dāvinājumi, tātad bankā, kasē, skaidrā naudā saņemtie, mantiskā veidā saņemtie ziedojumi. Ja ir saņemts mantojums, tad šajā gadījumā to norādīsim pie ieņēmuma postenes saņemtie mantojumi, ieņēmumi no reliģiskās darbības, ieņēmumi no saimnieciskās darbības. Šeit attiecībā uz ieņēmumiem no reliģiskās darbības, es domāju, bet atkal reliģisko organizāciju vadība ir pati tiesīga izvērtēt, cik tālu, tās jūsu procesi, jūsu sniegtie pakalpojumi, nesauksim viņus par pakalpojumu, bet jūsu tās darbības, cik tālu tās būtu traktējams kā saimnieciskā darbība, jo lielākā daļa var būt šie ieņēmumi no reliģiskām dažādām procesiem, laulāšanām vai kristīšanām. Tie varētu arī būt, šī saņemtā samaksa varētu būt atspoguļot arī kā saņemtie ziedojumi un dāvinājumi. Tātad par šāda posteņa ieņēmuma no reliģiskās darbības iekļaušanu ieņēmuma izdevuma pārskatā arī var lemt pati reliģiskās organizācijas vadība, cik tālu šis jums postenis vispār ir nepieciešams. Savukārt ieņēmuma no saimnieciskās darbības, tas vairāk tiešām ir, kur ir peļņas gūšanas raksturs, ja jums ir kāds, neteiksim peļņas gūšanas, bet tomēr vairāk atbilst saimnieciskās darbības būtībai, ja tā ir kāda telpu nomas vai nekustamā īpašuma noma, tad tas jau atbilstu no saimnieciskās darbības būtībai. Savukārt, ja jūs saņemat kādas dotācijas no pašvaldībām vai pašvaldības vai valsts, tad šās būs norādāmas postenī saņemtās dotācijas subsīdijas, un savukārt, ja saņem no Eiropas fondiem, Eiropas ekonomikas fondiem, tad šāda finansējuma parāda
šajā te 6. postenī. Nu, un pārējie, kuriem ir varbūt dažādi citi ieņēmuma veidi, piemēram, pārdot, piemēram, tā kā valūtas kursu vārstības, varbūt ir kādi ieņēmumi no citādām apdrošināšanas maksājumi vai kaut kāda cita veida, šāda veida ieņēmumi, tad tos norādīsiet postenī citi ieņēmumi. Nu, lūk, un tad šie visu 7 ieņēmumu grupa tad saveido ieņēmumu kopsumu, kuru jūs tad atspoguļot ieņēmumu izdevumu pārskatā. Un šī pārskata otra pusīte vai otra daļa ir izlietojums. Tātad nevis izlietojums, bet ieņēmuma izdevuma pārskata izdevumi. Un šeit tātad, tā kā jau mēs iepriekš izrunājām par šiem pamatlīdzekļiem, tad attiecīgi, kas šeit ir vērā ņemams, ja tad jauns postenis, ar ko ir papildināts, ka izdevumos iekļaujam ilgtermiņa ieguldījumu iegādes izmaksas, tātad, kā jau minēju iepriekš, un kā man arī šeit tas ir norādīts, ja, kā tas attiecās tikai uz tām reliģiskajām organizācijām, kuras kārto grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā. Un, savukārt tās, kuras grāmatvedību kārto divkāršā ieraksta sistēmā, tiem jau būs ieņēmuma izdevuma pārskatā iekļauti tikai pamatlīdzekļu nolietojums vai nemateriālo ieguldījumu nolietojums. Un attiecīgi, biedrībām, bet reliģiskajām organizācijām ir piešķirt sabiedriskā labuma status, tad ir prasība ieņēmuma izdevuma pārskatā atsevišķi izdalīt tos izdevumus, kas ir paredzēti izmantot saimnieciskās darbības veikšanai. Nu, lūk, un attiecīgi tātad pārskata gadā esam saskaitījuši visus savus ieņēmumus, esam saskaitījuši izdevumus un izrēķinam ieņēmuma izdevumu starpību, kura tad attiecīgi tie, kuri sagatavo bilanci, tad ieņēmuma izdevuma starpība pārcelsies uz bilanci uz rezerves fondu. Pārējām reliģiskajām organizācijām, kurām ir vienkāršais ieraksts, šī summiņa šeit arī tikai parādās. Nākamais pārskats, kas arī jāsagatavo visām reliģiskām organizācijām, tas ir ziedojuma un dāvinājuma pārskats. Un attiecīgi par ziedojumu un dāvinājumu pārskatu, kas ir jāņem vērā, ka sagatavojot ziedojumu un dāvinājumu pārskatu par 23. pārskata gadu, ziedojuma dāvinājuma atlikums pārskata gada sākumā ir jānorāda tātad, cik atlikumā ir skaidrās naudas ziedojumi, cik ir bez skaidrā naudā saņemtie ziedojumi un cik ir saņemti mantiskie ziedojumi un dāvinājuma vērtība. Un papildus vēlreiz, bet šajā te atlikumu sadalām vēl sīkāk, tātad norādam kopsummā, cik tad ir vispārīgie ziedojumi un mērķziedojumi. Par šo divu veidu ziedojumu sadalīšanu skaidrā, bezskaidrā naudā šeit neprasa. Prasa tikai sadalīt to kopējo summu, atspoguļot skaidrā, bezskaidrā naudā. Par vispārīgiem ziedojumiem, es domāju, ka jūs zinat, tie ir ziedojumi, kuriem nav noteikts konkrēts mērķis, kādiem viņi ir jāizlieto. Savukārt mērķziedojums jau tas ir tas ziedojums, kuram jau līgumā vai vienošanos ir norādīts konkrēts mērķis, kuram šis ziedojums ir jāizmanto. Lūk, un tad ziedojuma dāvinājuma pārskata, tas ir atlikums. Tātad jūs par 23. gadu šādā veidā atspoguļosiet ziedojuma dāvinājumu atlikumu, un tad nākamais šajā te pārskatā ir pārskata gadās saņemto ziedojumu un dāvinājumu kopsumma. Un sākot ar 23. pārskata gadu, šo saņemto ziedojumu un dāvinājumu kopsumma arī ir jānorāda tātad, cik ir skaidrā naudā saņemts pārskata gadā ziedojumi, un cik ir saņemti bezskaidrā naudā, un cik ir saņemti mantojumā, tas ir mantiskie ziedojumi vai dāvinājumi. Un secīgā, tāpat kā līdzīgi kā bija atlikums, tad arī par saņemtajiem ziedojumiem norādam informāciju, cik ir saņemti vispārīgie ziedojumi, jau precīzāk norādot informāciju par no kā šie ziedojumi ir saņemti, tātad vai no Latvijas juridiskām, ārvalsts juridiskām, fiziskām personām, anonīmie un cita veida ziedojumi. Un tādu pašu informāciju sniedzam arī tātad,
ja mēs sasaistam šo te pārskatu gada saņemtā ziedojuma kopsumu, tātad cik ir saņemti vispārīgie ziedojumi un cik pārskatu gadā ir saņemti mērķa ziedojumi. Sniedzot tieši tādu pašu informāciju par ziedotājiem, nevis par ziedotājiem, bet jau par ziedotājiem, ja, kas tad ir, no kā šie mērķa ziedojumi ir saņemti. Nu, un visbeidzot, bet trešā sadaļa ziedojuma dāvinājuma pārskatā ir ziedojuma dāvinājuma izlietojums, un tātad norādam informāciju par to, cik ir izlietoti vispārējie ziedojumi un cik ir izlietoti mērķa ziedojumi. Un šeit ir iekrāsoti tā kā citā krāsā, un šāda informācija ir papildus jāsniedz tām reliģiskajām organizācijām, kuras ir sabiedriskā labuma darbības status. Un arī tātad, bet pārējiem, ja organizācijai nav šī sabiedriskā labuma statusa, tad informācija, cik ir izmantot sabiedriskā labuma darbībai un citiem mērķiem, šajā ziedojuma dāvinājuma pārskatā, tad tādu informāciju nenorāda. Nu, un tad, kad mēs esam sarēķinājuši, mums bija ziedojuma dāvinājuma pārskatā bija atlikums pārskatu gada sākumā, tad pieskaitījām klāt, cik ir pārskatu gadā saņemts, cik ir izlietoti ziedojumi, un izrēķinam atlikumu pārskatu gada beigās. Un šajā gadījumā, sagatavojot ziedojuma dāvinājumu pārskatu par 23. pārskata gadu, šis atlikums arī būs jānorāda, cik ir skaidrā naudā ziedojuma atlikumā, cik ir bezskaidrā naudā un cik ir mantiskie ziedojumi un dāvinājumi. Un jau sīkāk sadalot, cik no šīs kopsummas sastāda vispārīgie ziedojumi un mērķa ziedojumi. Nu, tas ir par ziedojuma dāvinājumu pārskatu. Skematiski, tātad atlikums, mēs norādām atlikumu, cik ir kopumā saņemts, cik ir izlietots un izreikinām atlikumu pārskatu gada beigās. Pie nosacījuma, ka gan sākumā, gan saņemtā ziedojuma kopsumma, gan arī atlikums ir jānorāda, cik ir jāizdala, cik skaidrā, bezskaidrā naudā šie ziedojumi. Un ar noteikumiem ir pie ziedojuma dāvinājuma pārskata ir divi pielikumi. Viens pielikums, pirmais pielikums ir ziedojuma un dāvinājuma devēji. Tātad, ja jūs šeit jau detalizētāk atšifrējās tātad informācija par ziedojuma devējiem un par Latvijas Republikā reģistrētām juridiskām personām, sniedzamā informācija par ārvalsts juridiskām personām, fiziskām personām, kāda informācija jāsniedz un kā arī kāda veida ziedojums ir saņemts. Ar reliģiskām organizācijām, kurām nav sabiedriskā labuma organizācijas status, informācija par fizisko personu ziedojumiem iekļausies tikai tad, ja viņa šī ziedojuma kopsumma, vienas personas ziedojuma kopsumma pārskat gadā būs pārsniegusi 4 minimālās algas. Bet tiem, kuriem ir sabiedriskā labuma organizācijas status, tad šīs reliģiskās organizācijas sniedz informāciju arī par fiziskām personām, norādot šo fizisko personu vārdu, uzvārdu un nodokļu maksātāju kodu, personas kodu. Ja? Un otrs pielikums pie ziedojuma dāvinājuma pārskata ir ziedojuma dāvinājuma pārskata otrais pielikums – detalizēta informācija par izlietotiem ziedojumiem un dāvinājumiem. Šeit mēs tā detalizēti šo pārskatu šodien neskatīsim, jo to, kāda informācija tiek norādīta šajā pārskatā, ir noteikta noteikumu 380, 83. punktā. Tas par pārskatiem, tad šis attieksies tālāk vieno gada pārskatu sastāvdaļām, vēl ir arī paskaidrojums, ko mēs iepriekš minējām, un paskaidrojums tātad tiek sagatavots, to sagatavot tikai tās reliģiskās organizācijas, kurām grāmatvedība tiek kārtota divkāršā ieraksta sistēmā. Nu, kāda tās galvenās lietas, kas ir jāietver paskaidrojumā, tad tā ir informācija par fondiem, sniedzot informāciju par katru fondu, kas ir bilants pasīvā, runa par tiem fondiem. Tātad atlikums, šo fonda atlikums, palielinājums vai samazinājums, vai fonda atlikums pārskatu gadu beigās,
Ja reliģiskai organizācijai ir kādas būtiskas saistības, kas nav ietvertas bilancē, vai ir kaut kādas garantijas, kas šo te vai galvojumi, kā rezultātā varētu rasties šīs saistības, ja, tad arī paskaidrojumā sniedzam informāciju par šādām te saistībām vai galvojumiem. Tāpat arī, ja ir reliģiskajai organizācijai ir aizņēmumi, tad informācija par procentu maksājumiem, par samaksas termiņiem. Ja ir aizņēmumi nodrošināts ar ķīlu, tad norādīsiet, kurš kāds īpašums tieši šajā gadījumā ir izmantots par nodrošinājumu. Ja reliģiskai organizācijai vadībai ir izmaksājusi algu vai kāda cita veida izdevums, tad norādīsiet algas kopsumu vai sniegsiet paskaidrojumu, kāda veida izdevumi vadībai ir atlīdzināti. Vēl šeit turpinājums, ko sniedzam paskaidrojumā, tātad par ziedojumā dāvinājumā saņemtiem krājumiem, par nemateriāliem ieguldījumiem un arī attiecīgi par izlietoto finansējumu, kas saņemts no Eiropas Savienības fondiem vai citiem fondiem, par saņemtā informāciju par dotācijām. Un, ja gadījumā ir arī atbilstoši jūsu grāmatvedības, tas ir organizācijas vadības noteiktajā kārtībai, būs iespējams, ka ir kādi pamatlīdzekļi vai krājumi, kas ir uzskaitīti tikai natūrā, tad šajā gadījumā tātad norādīsiet pamatlīdzekļu grupas nosaukumu un arī tātad šo te pamatlīdzekļu atlikušo un sākotnējo vērtību. Un tad visbeidzot par 7. pielikumu, tas ir vadības ziņojums. Vadības ziņojums ir jāizpilda visām reliģiskajām organizācijām. Un vadības ziņojums ir schematiski sadalīts 3 nodaļās. Pirmajā nodaļā ir sniedzama vispārēja informācija par organizāciju. Tas ir par jūsu organizācijas nosaukums, reģistrācijas numurs, par amatpersonām, par grāmatvedi, kas tad kārto jūsu reliģiskā organizācijā grāmatvedību. Šeit bija norādāma arī informācija par tām naudas summām, kas ir saņemtas un pārskaitītas citām reliģiskajām organizācijām. Tad otrā nodaļa ir par informāciju, to aizpild tās organizācijas, kas kārto grāmatvedību vienkāršā ierakstu sistēmā. Tur vairāk ir sniedzama informācija par pamatlīdzekļiem, kas ir saņemti ziedojumu dāvinājumu veidā, kas ir uzskaitīti, kas ir saņemti ziedojumu dāvinājumu veidā. Un trešā nodaļa ir tā nodaļa, kurus aizpilda tās reliģiskās organizācijas, kurām ir piešķirta sabiedriskā labuma organizācijas status. Attiecībā uz šo vadības ziņojumu varu jums vērst uzmanību, ka ir paredzēts noteikumos, ka šis vadības ziņojums par 23. pārskatu gadu būs strukturēts dokuments. Tas būs EDS kā strukturēts dokuments. Un šogad gada pārskatu pārbauda, paraksta. Tātad vispirms pārbauda revīzijas komisija reliģisko organizāciju likuma izpratnē. Šī revīzijas komisija tad sagatavo ziņojumu brīvā formā, kuru pievienosiet pie gada pārskata, un paraksta gada pārskatu jūsu reliģiskās organizācijas vadības institūcija un grāmatvedis vai ārpakalpojumu grāmatvedis. Bet atceramies, ka valsts ieņēmuma dienestā jūs iesniedzat mums nevis gada pārskata oriģinālu, bet gada pārskata atvasinājumu. Tātad šie paraksti ir uz jūsu oriģinālā dokumenta, uz jūsu oriģinālā gada pārskata, bet mums jūs iesniegsiet tikai gada pārskata atvasinājumu. Un gada pārskats ir jāiesniedz līdz nākamā gada, tas būs tagad par 24. gadā, jūs iesniegsiet līdz 31. martam. Un vēl ir tāda atkāpīte, kā tās reliģiskās organizācijas, kurām nav piešķirta sabiedriskā labuma organizācijas status, gada pārskatu var iesniegt arī par 23. pārskatu gada papīra formā. Savukārt tās reliģiskās organizācijas, kurām ir sabiedriskais labuma status,
tām ir pienākums šo gada pārskatu iesniegt elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Šeit nedaudz informācija par mūsu komunikācijas iespējām ar valsts ieņēmumu dienestu. Iesaku viņu izmantot, komunicēt ar valsts ieņēmumu dienestu, vai pa telefonu, vai elektroniskā veidā, lai iegūtu, lai saņemtu sev vajadzīgo informāciju gan par grāmatvedību, gan par gada pārskatu sagatavošanu, gan arī par citiem jautājumiem, kas jums ir aktuāli. Tas bija ieskats aktuālās lietas attiecībā uz gada grāmatvedības kārtošanu un gada pārskatu iesniegšanu par 23. pārskata gadu. Paldies lektorei un paldies klausītājiem par uzmanību. Es vēlos atgādināt, ka semināra ieraksts un prezentācija būs pieejami šeit pat Valsts ieņēmuma dienesta YouTube kanālā un arī mūsu mājaslapā sadaļā aktualitātes un vidi semināru materiāli. Un vēl liels lūgums no mūsu puses būtu aizpildīt aptaujas anketu. Saite uz to ir redzama tepat čata lodziņā. Jūsu vērtējums mums ir ļoti svarīgs, lai plānotu un veidotu nākamos tiešais seminārus. Tā, tikko ir ienācis jautājums, pagaidām tas arī ir vienīgais. Tas ir no Evas, un tas skan šādi. Kas jāsaprot ar strukturētu dokumentu, kas jāpievieno gada pārskatam? Tas būs, tā kā es teicu, ka šobrīd tiek uzlabota elektroniskās deklarēšanas sistēmā reliģiskajām organizācijām gada pārskata, vispār tas gada pārskats elektroniskās deklarēšanas forma kā tāda. Un šis vadības ziņojuma forma jau būs iestrādāta EDS sistēmā, un organizācijai tikai jāizpilda EDS sistēmā, jāierakstā informācija, kāda tur būs norādīta. Tā ir tā strukturēšana sevi ietver to. Tas nenozīmē, ka reliģiskajai organizācijai tagad būtu pašai kāds dokuments jāizveido, bet šajā gadījumā tas jau būs EDS-ā kā viena no gada pārskata sastāvdaļām izveidota jau. Paldies par atbildi. Tā, redzu, ka jauni jautājumi nepienāk, tāpēc es vēlreiz saku liels paldies lektorei par stāstījumu un klausītājiem par uzmanību. Vēlreiz atgādināšu, ka semināra ieraksts ir pieejams šeit pat Valsts ieņēmuma dienesta YouTube kanālā, kā arī mūsu mājaslapā sadaļā aktualitātes un vides semināra materiāli. Tāpat tie, kas vēl to nav izdarījuši, lūkšu aizpildīt aptaujas anketu, saiti uz to redzami šeit pat čata lodziņā. Paldies visiem par līdzdalību un uz tikšanos nākamajā Valsts ieņēmuma dienas seminārā.